misijas tārķis, tā var teikt, par pavasarā vēstnešu apmešanos uz dzīvi šovasar Kuldīgas centrā? Stārķu pāris atgriezies savā iepriekšējā ligzdošanas vietā kultūras centrā, bet tur notiek rekonstrukcijas darbi un ierastās ligzdas vietas vairs nav. Un tad pāris ligzdas vīšanai izvēlējies tūmā esošo pāļu urbšanas iekārtu. Un šādai svēteļu izvēlē pilsēta gan nevar piekrist, tomēr citas mājvietas ierādīšana nebija arī vienkārša. Notikumiem līdzi sekoja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Redzot stārķus pārbūvējumā Kuldīgas kultūras centra pagalmā, kultūras centra ļaudis smejot saka, ka stārķiem neviens nav pateicis, ka viņi pārvākušies, jo kultūra šiem putniem esot pie sirds jau no 2011. Gada. Nu, viņi izvēlējās skursteni, neskatoties uz to, ka savulaik tas skurstenis vēl lika pa laikam kūpēji, tad tas viņu izvēli nekādi nemainīja. Cim redzot, mīlestība pret kultūru bija lielāka nekā dūmu spēks. Šogad atlidojot, skurstenis tārķi te vairs neieraudzīja, bet pāļu urbšanas iekārtu gan, kura uz laiku bija apturēta. To, ka viņiem tā patiesi iepatikusies, cilvēki sāka ziņot pagājušajā piekdienā. Ar apskaužama celtnieka meistarību un ātrumu stārķu mājas ikdienu kļuva arvien lielāks, radot bažas gan celtniekiem, gan pašvaldībai. Bioloģijas zinātņu doktore Māra Janovs saka, vēl nekas nav nokārtots. Olas nav sadētas. Nevajag ļaut pēc iespējas ātrāk. Viņi ir jāizviedē no tās vietas projām, lai viņi pagūst citur uzbūvē. Viņiem jaunu likas uzbūvē, nu tā ir nedēļa. Un tad viņi var sākt to savu ģimenes dzīvi atkal un viss var būt labi. Lai stārķiem nebūtu tālu jāmeklē savas nākamās mājas, pašvaldībā nolemts piedāvāt līdzās kultūras centram esošajā parkā augošu papeli. Vispirms gan te darbs arboristam. Viņš saka, nācās atlikt visus darbus, jo stārķi negaidīs. Tiks nozāģēti galotni papelei. Pietiekam augsti un atstāt tāds kā žuburs augšā, uz kuru tālāk kaut kā uz dēļ konstrukcijas uztaisīsim viņam tādu platformu. Cerēsim, kad stārķis izvēlēsies viņu. Jāuzliek arī vēl kādi žagari un vēl lai pielavinātu, tā kā iedrošinātu, ir jābūt arī no kaut kāda ar krīta krāsai, ko vēl uzšļikstīt tādus tos baltos lāsumus, lai tad viņus pievilinātu tur līdzot. Par to, vai papeli viņiem patiks, gan vēl mums neizdevās pārliecināties, jo misija stārķis tomēr nebija tik vienkārša. Nelīdzēja tas, ka pāļu urbšanas iekārta tika iedarbināta. Tas stārķis izbiedēja, bet ligzda nebija izkustināma. Rīt darbi turpināsies, tad urbšanas iekārtu pa posmam nojauks. Ieva Benefelde, Alants Peršević, Ivo Peršević, Skrundas televīzija.